grūti. Mums kaut kā baigi lēnām sanāk, viss nāk ļoti lēnām nāk un it kā tur gribēšana ir trenējamies, bet kaut kā kaut kas uz doto brīdi nav, es nezinu, tādi šo to. Visu laiku mēģinām kaut ko pamainīt, meklējām kaut kādus variantus, lai uzlabotu spēli. Pagaidām tas īpaši nav izdevies, bet nu tāt ir vēl dažas domas, ko varam pamainīt un mēs, nu, apņēmības pilni esam turpinām. Nu, iemest tur viennozīmīgi ir tādēļ, kad Jānis 10 gadus tikai zāles volejbolu spēlēja, ap Pludmales volejbolu varbūt tur vasarā šad un tad iznāca, nu, bet tas neskaitās. Un līdz ar to viņam var teikt ir mācās visu no pilnīgas, no teiksim kā tukšu lapu, viss jāmāc tur pilnīgi viss jā tas kaut kā nenāk tik ātri kā likās sākumā, bet nu kā ir tā ir. Un fiziski viss ir okay, mēs jau fiziski tur atpaliekam, mēs tur drīzāk kaut kāds tehniskais izpildījums, saspēle, kaut kādās tādos elementos atpaliekam, kas ir tīri saistīts ar Pludmali. Fizikas nav problēma, Jānis mierīgi iet, lec, skrien, es tāpat, tā kā tur problēma nav. Aiznākam nedēļa ir Salkrasta, jā, tad tur mēs noteikti spēlēsim, man liekas, tur visi latvieši spēlēs, tā kā tas būs interesants turnīrs, varbūt kaut kāds atskaits punkts, kā mēs iztamies uz pārējo latviešu fonu, jo līdz šim nav sanācis ne reizi spēlēt, tā kā būs interesanti.